Zilonis un skudra. Pasaka par gudrību un pazemību. Senos laikos zaļā un kuplā mežā dzīvoja daudz un dažādi dzīvnieki. Visi bija draudzīgi un saticīgi, līdz kādu dienu mežā ieradās liels un varens spēcīgs zilonis. Viņš bija tik stiprs, ka ātri kļuva lepns un iedomīgs. Kur vien viņš gāja, visi dzīvnieki no viņa baidījās. Viņš bieži kliedza uz mazākajiem un izturējās nejauki. Kādā saulainā dienā zilonis, klīstot pa džungļiem, pamanīja maziņu skudru, kas čakli nesa graudiņu uz mājām. Viņš sāka smieties un teica: "Ha, ha, ha! Tu esi tik maza! Ja es gribētu, es varētu tevi sabradāt vienā mirklī." Skudra apstājās, paskatījās uz viņu un mierīgi atbildēja: "Jā, es esmu maza, bet tas nenozīmē, ka esmu vāja. Īsts spēks nav izmērā, bet gudrībā." Zilonis nosmējās un aizgāja, bet skudra nolēma, viņam ir jāmācās pazemība. Nākamajā rītā zilonis gulēja dziļā miegā zem liela koka. Skudra lēni piegāja un klusītēm ielīda viņa ausī. Pēkšņi zilonis pamodās un sāka kliegt: "Ak vai, kaut kas ir manā ausī, palīgā!" Viņš skrēja šurpu turpu, kratīja galvu un izskatījās ļoti izbiedēts. Tad viņš sadzirdēja skudras balsi: "Vai tagad saproti? Īsts spēks nāk no gudras sirds, nevis no liela ķermeņa. Nekad nenovērtē par zemu kādu tikai tāpēc, ka viņš ir mazs." Zilonis saprata savu kļūdu. Viņš no sirds teica: "Piedod man, mazā māsa, es vairs nekad nesmiešos par citiem." No tā brīža viņš kļuva pazemīgs un laipns. Kad pārējie dzīvnieki ieraudzīja, ka zilonis atvainojas skudrai, visa meža iemītnieki bija pārsteigti. Tik liels zilonis un tik maza skudra, un viņš viņai atvainojās un pateicās, čukstēja viņi. Pirmo reizi zilonis sāka domāt: vai tiešām īsts spēks nav pār citiem valdīt, bet saprast un cienīt? Bet skudra turpināja savu dzīvi kā vienmēr, čakla, laipna un pieticīga. Gudrie meža dzīvnieki sapulcējās un teica: "Šodien mēs visi esam guvuši svarīgu mācību." Zilonis pasniedza skudrai ziedu vainagu un sacīja: "Tu esi mana skolotāja. Tu man atvēri acis." Tajā naktī viņš sapņoja par savu pagātni un saprata, cik nejauks ir bijis un cik ļoti ir tagad mainījies. Nākamajā rītā skudra mācīja meža bērniem: "Nekad nedomājiet, ka esat par mazu. Gudrība ir spēcīgākais ierocis pasaulē." Visi dzīvnieki priecājās un rīkoja svētkus. Viņi dejoja, meta ziedus gaisā, un pašā centrā stāvēja zilonis un skudra. Tagad patiesi draugi.
Tagad zilonis pats mācīja citus. Iedomība ir bīstamāka par spēku. Gudrība un pazemība dara mūs stiprus. Bet skudra teica: es esmu maza, bet mana drosme ir liela. Es nekad nepadodos. No tā brīža zilonis katru dienu kādam palīdzēja. Viņš bija kļuvis visiem par īstu draugu. Un, kad pienāca nakts, mežā valdīja miers. Zilonis un skudra gulēja zem viena koka. Nevis kā ienaidnieki, bet kā draugi. Atceries, īsts spēks neslēpjas lielumā vai varā, bet gan gudrībā, pazemībā un drosmīgā sirdī.